Sezonas top 10 ievada Rīgas baronu leģionāri Giedris Gusts un Mihails Aņīsimovs. Pārliecinošā spēle Latvijas basketbola līgā. Rīga 0-5 klubam ļauj izklādēt skatītājus pēc sirds patikas. Šoreiz Juris Patmalnieks turies bumbu grozā. Skaistas epizodes pret spēcīgāku pretinieku ir div tik vērtas. Meķu Nilsena centienus noslauka Pavels Veselovs. 7. Vietā Ivars Timermanis ar vienu kāju aizsirdzībā, ar otru savā iemīļotākajā vietā uzbrukuma smailē un triez bumbu grozā mačā pret Saloniku Aris. Pozīcija numuru 6 izgatavots Valmērā. Jānis Bambis, Aksels Vairogs un ar garu degunu tiek atstāti Klaipēdas Neptūnas. Jāni Blūmu ir grūti apturēt caurgājienā, bet Raiti Grafu neiespējami zem groza. Epizode no Kandavas Liepājnieku izpildījumā. Vairs pusaudzis met neprecīzi, jeb piespēlē Džūkam Frīmenam. Emocijas ir neviltotas. Pirmo trīnieku ievada Billapa pazaudētā, Sanda Valtera izglābtā un grozā trieptā bumba. Epizode ar sudraba maliņu. Darlons Džonsons atņem bumbu grieķiem. Pēc brīža saņem lielisku piespēli no Terensa Tomasa un šo darbiņu viņš pieprot lieliski. Un pirmā vieta atkal nāk no Rīgas. Mārtiņš Krašenko uzvelk sev virsū divas sezējus, seko piespēli Žirunam Urbonam un tieši tāpēc mēs mīlam basketbolu. Židruns šobrīd vēl ārstē savainoto kāju, bet pēc jaunā gada atkal mūs priecēs ar līdzīgiem gājieniem.